papildu iespēju palīdzēt trūcīgām personām. Ar šādu mērķi pirms divām nedēļām Rēzeknē ierīkots bezmaksas pārtikas apmaiņas punkts. Līdz šim gan aktivitāte pie tā bijusi maza. Skapis pārsvarā stāv tukšs. Labdarības projekta idejas autori cer uz cilvēku atbalstu un arī uzņēmēju lielāku iesaisti. Plašāk stāsta Beatrisa Jakabsone no Latgales reģionālās televīzijas. Bezmaksas pārtikas apmaiņas skapis Rēzeknē atklāts pirms divām nedēļām. To izmantot ir viegli. Atveram durvis, saliekam produktus un aiztaisām durvis. Pārtikas apmaiņas skapis atrodas pie sociālā dienesta ēkas. Ievietot pārtiku jebkurā diennakts laikā, tur var ik viens. Galvenais nosacījums, lai tā ir iepakojumā un ar derīguma termiņu. Līdzšinējā divu nedēļu pieredze gan rāda, ka skapis lielākoties stāv tukšs. Tas arī paroda mūsu īdzīvoto līdzcītību, cik pīzadalās cilvēki, cik ir aktīvi mūsu itamā projektā. Nu, cerēsim, ka tumār īs pavasars arī cilvēki aktīvoki, jo tīšām itie palīdzība tīši portikas ziņā ir vajadzīga mūsu cilvēkiem, it īpaši tīm, kas nav redzeslūkā sociālā dienestā, kas neīt pēc pabalsta. Kopš skapis ir atvērts, ir bijuši gadījumi, kad pārtika ir ielikta un arī paņemta, taču cik to neviens neuzskaita. Šis ir pirmais un pašlaik vienīgais bezmaksas pārtikas apmaiņas skapis Rēzeknē. Sociālā dienesta vadītājs Gunārs Arbidāns pieļauj, ka vietējiem iedzīvotājiem vēl nav izveidojies ieradums ievietot īpaši aprīkotajā skapī pārtikas produktus tiem, kam tie būtu vairāk nepieciešami. Tomēr cerība, ka ziedotāju aktivitāte tuvākajā nākotnē kļūs lielāka, nav zaudēta. Bija tāda nūruna ar uzņēmēju bīdrēbu, ja gadījumā tas itie vīta tāda naijūša, to īspējams, ka varētu maiņāt. I tiešām būtu kaut kur loģiskāk pie kāda veikala. Ceram, ka arī kaut kādi uzņēmēji, kas var ražoja vairumā, kaut kādas portekas vai tirgoja vairumā, varētu arī izvītot bīžok. Šeit tikai nepieciešam vairāk informācijas cilvēkiem. Es domāju, būtu ļoti labi, ja mēs kādu bupletiņu izlaistu un pa paskastītiem visur saliktu, lai cilvēki tie dzīvo, kuri ir turīgi, kuri var palīdzēt. Tāda izēja ir. Ideja par bezmaksas pārtikas apmaiņas punkta ierīkošanu pilsētā nākusi no Rēzeknes uzņēmēju biedrības, un tā izgūta no citām Eiropas Savienības valstīm. Taču rūpi par skapju uzraudzību ikdienā veic sociālā dienesta darbinieki. Protams, tie ir atbildība. Atbildība mūsu sociālam dienestam. Mēs jau bija nepieciešams saņemt atļauju portikas veterinārā dienesta, jo skapis ir visu laiku josakortoja, jostura kortībā. Protams, arī jozaverās tī derīgu man termiņu. Ja naglīm vādzētu, normāli paņēmi kaut spors rītiņu, atņēdzi kaut kūnabies, a kāds atspīvos tīvus uz sumkas pilnas, tur nesmuki būtu. Līdzīgi bezmaksas pārtikas apmaiņas skapji Latgalā iepriekš izvietoti arī Viļakā un Ludzā, taču cerētu atsaucību tie tur neguva un tika noņemti. Beatrisa Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.